Re, viss ēters ir te! Un no pirmdienas tātad jau rīt uzņēmēji un pašnodarbinātie varēs pieteikties Covid atbalsta programmām. Lai to saņemtu, ieņēmumu kritumam oktobrī un novembrī jābūt vismaz par 20%. Ekonomikas ministrija norāda, ka naudu valsts ieņēmuma dienas varētu izmaksāt pēc divām vai trim nedēļām, kad programmas būs iegūšas Eiropas komisijas saskaņojumu. Plašāk stāsta Māris Klūga. 22. novembrī valsts ieņēmuma dienas sāks pieņemt pieteikumus diviem atbalsta pasākumiem – apgrozāmo līdzekļu grantiem un subsīdijām darbalgā. Ja granta summa plānot virs 100 000 eiro, tad gan pieteikumu varēs iesniegt tikai no 25. novembra. Valsts atbalstu varēs saņemt tikai nozares, kuras skar ārkārtējās situācijas ierobežojumu. Galvenais kritērijs ir ieņēmuma kritums par 20% oktobrī un novembrī salīdzinot ar iepriekšējiem trim mēnešiem, vai arī kritums par 30% salīdzinot ar pagājušo gadu. Atbalsta apmērs būs atkarīgs no tā, cik uzņēmums samaksājas darba spēka nodokļos. Maksimālā atbalsta summa būs 250 000 eiro. Ja uzņēmumam izpildās ieņēmuma kritums, tad uzņēmumi var pieteikties abiem atbalsta veidiem. Par subsīdijām runājot, tur vēl ir papildus kritērija kā vakcinācija. Ekonomikas ministrija norāda, Dīkstāves pabalstus faktiski aizstāj 50% algu subsīdiju, jo to varēs saņemt par diviem pilniem mēnešiem, savukārt stingrie ierobežojumi, kurus atbalsts kompensē ilga vienu mēnesi. Ministrija kā viena no iemesliem, kādēļ Dīkstāves pabalsti nav ieviesti, min to, ka iepriekš darbinieks bijis grūti atgriezt darbā. Mēs mēģinām meklēt tādas atbalsta formas, kas tomēr motivē meklēt iespējas šos cilvēkus, kas šajā laikā kaut kādu iemeslu nevar strādāt, tomēr meklēt daļēju nodarbinātības iespējas. Aptuveni 2-3 nedēļas vidi apstrādāšot pieteikumus. Līdz tam vajadzētu būt arī Eiropas komisijas saskaņojumam, lai atbalstu varētu izmaksāt, norāda ekonomikas ministrija. Savukārt vēlāk tiks ieviesta vēl viena atbalsta programma tirdzniecības un sporta centriem, kā arī kultūras vietām. Šajos gadījumos atbalsta sasaista ar darba spēka nodokļiem nederot, jo lielākās izmaksas uzņēmējiem veido dārgā infrastruktūra. Pamatā tad atbalsts ir tirdzniecības centriem 15 eiro par kvadrātmetru, sporta centriem un kultūra vietām 25 eiro par kvadrātmetru, un tas ir tad garākam atbalsta periodam. Papildus ir nosacījumi tirdzniecības centriem ir obligāti jāiedod vismaz 50% atlaides tiem veikaliem, kas atrodas šajos tirdzniecības centros, ja viņi grib saņemt šo atbalstu. Atbalstam par infrastruktūras platību uzņēmēji varēšot pieteikties ap decembra sākumu. Māris Klūga, Latvijas